Mačs lieliski sāk Mogo, ja otrajā minūtē ātrā pretuzbrukumā vārds gūk Kaspars Saulietis un viesi vadībā ar 1-0. Periodu vidū izgājienu vienatnē pret vārdsargu izmantoja pieredzējušais Sergejs Pečura un Prizmi izlīdzināja rezultātu 1-1. Trešdaļas izskaņā gan abas komandas paspēja apmainīties ar vārdu gūmiem. Vispirms Mogo vadību ar 2-1 atgūma Monovs, pēc tam atkal neizšķirta 2-2 panāca Prizmietis Miks Lipsbergs. Pēc tam abas komandas norībināja vārtu konstrukciju, tomēr pamatlaikā un papildu laikā vārtus neguva. Pēc spēles metienos bija nepieciešamas pat 16 metienu sērijas. Gal galā labāka bija Prizma, uzvaras vārds guva Aleksejs Širokovs. Diezgan jau līdzīga spēle bija. Sanāca tāds Ziemeļamerikas hokejs uz vieniem uz otriem vārtiem. Tā kā, bet bija interesanti, bija patīkama spēle. Un labi, ka beigās uzvarēja, tas ļoti labi. Pateicoties šai uzvarai, Prizma no līderis Mogo vairs atpaliek tikai par 2 punktiem.